12 pieturpunkti, mītiski tēli un elpa aizraujošas ainevas ar Ļaudonas pusē raksturīgo miera sajūtu. Tā ir jaunizveidotā Ļaudonas teiku taka, kurā savu artavu devis teju vai katrs ļaudonietis, apzinot un iedzīvinot dabā Ļaudonas pagastā pierakstītās teikas un nostāstus, tā paverot iespēju dabas turismam, kas kļūst arvien populārāks. Tu vari paņemt termosu, tu vari paņemt sviestmaizes, atbraukt uz Ļaudonas pagastu, un visas brīvdienas pavadīt šeit, iztaigājot gan Ļaudonas teikas, kuras brīžiem ir arī tādās grūti aizsniedzamās vietās, kur tiešām tas būtu īsts dabas turismas, ja, ka tev būtu jābrien caur mežu, jāmeklē, jāskatās un jāatklāj šīs te pērles, kas mums šeit ir apslēptas. Es zīmēju par velknakmeni un man liekas, ka šis bija ļoti interesants projekts, jo nekad tāds vēl nav bijis. Pirmkārt, man tā liekas, tas būs popularitāte visai Ļaudonai, jo tagad ir stends jauns un tagad visas tās apmeklētākās vietas ir redzamas. Man, protams, ir lepnums par to. Katrā no 12 apskates objektiem izvietotas informatīvas planšetes ar bērnu zīmējumiem un pašu teiku. Tostarp teiku par griezi, ko Ļaudonas vidusskolas izsludinātā konkursa ietveros, sarakstīs 11. Klases audzēknis Rolands. Kaust ar ļaudonieši teikām nevienmēr jābūt ar vēstures pieskaņu, tā var rasties arī šodien un kalpot kā vēstījums nākotnē. Man pašam ir lepnums par manu teiku. Ja godīgi bija interesanti, es savā teikā galvenokārt centos izteikt to, cik ļaudonieši ir strādīgi un darbīgi, to arī esmu parādījis. Cilvēkiem sākumā šī grieze likās kaitinoša, viņam tā nepatika, bet beigās tā iepatikās un tā palīdzēja. Un ar to es vēlos pateikt, ka nevienmēr no dzīves vajag visu izstumt jauno, bet gan pieņemt, un varbūt tieši tas ir tas, kas vajadzīgs. Šobrīd katrā objektā tas ir dabas apskates objekts, tas piemēram ir velnakmens vai mošķēgle, ja, vai šajā vietā nekā nav, vai piemēram jūs varat skatīt tā ieviekstis skaisto, kas mums šobrīd ir pārplūdus, un mums ir pavasara plūdi, tā kā pavasarī plūdi, jā. Un nākotnē mēs plānojam šīs te vietas papildināt ar kādu varbūt tās vides objektu, kā arī noteikti mēs arī iesaistīsimies slēpņošanā, kas šobrīd Latvijai populāra, un pie katras no teikām arī izvietosim slēpņotājiem interesantu punktu. Jāpiebilst, ka nozīmīga loma projekta īstenošanā arī Ļaudonas pagasta bibliotēkai, kuras uzdevums bija meklēt, savākt un apkopot teikas. Apstājos pie tā, ka patiesībā bibliotēkā sapratu, ka nemaz nav tik daudz grāmatu, kur būtu teikas tieši par Ļaudonu. Līdz ar to nācās diezgan aktīvi iesaistīt arī citus cilvēkus, iestādes, kas ļoti palīdzēja šajā darbā. Tā bija gan skola, gan pārvaldes vadītājs, gan pagasta iedzīvotāja, pensionēta skolotāja Sarma Barkovska, kur ir liels viņas devums un līdz ar to arī iegūms bibliotekai kopumā novadpētniecības darbā, jo biblioteka ieguva materiālus vērtīgus no Ivetas Politeras laikā vāktiem materiāliem, kur arī ir šīs teikas. Un, manuprāt, ļoti liels iegūms arī tāds, kad mēs bērnus šādā veidā spējam ieinteresēt novadpētniecībai. Jo projekts ir izveidots mūsdienīgi, interaktīvi, kas tiešām piesaista ne tikai vecāka gada gājuma cilvēkus, bet arī bērnus un jauniešus. Būtiski, ka Latvijas valsts meža un valsts kultūra kapitāla fonda atbalstītajā projektā Ļaudona teiku lokā savāktais folkloras materiāls nodots Andreja Glīša Ļaudonas vidusskolas mūzejam. Sandra Zarņakārskungs, Vidzemes televīzija.